Привет, Денис. Гумар. Гумар. Ну, я не дома? Да, я не. Они ждут, у меня сейчас в Кировене. Да. Это торговый центр Кировен. Да. Торгово-развлекательный центр. Да. Сейчас едем туда. Ну как Янис Блумс? Янис хороший, да. Снайпер хороший. Играет хорошо. И как человек? Никогда как не, человек. Не опоздавает. Нет, он вообще пунктуальный. В этом плане, да, молодец. Ага. Я вот с самого начала его вожу. Уже сколько? Уже почти 2 месяца. Октябрь, ноябрь, да. 2 месяца с лишним уже. А вы можете выбрать, которого игроку? Ну, я выбрал Яниса специально. Почему? Ну, не знаю. Ближе, можно сказать так. Не американец, да? Да, не американец, все-таки бывший Союз, вместе были когда-то. Так что... По-русски говорит. По-русски говорит, да. Поэтому я... Янис тоже смеялся, говорит, что ты, говорит, меня специально выбрал. Я говорю, да, я выбрал специально, говорю, тебя. Каждому игроку свой водитель, да? Ну да, у нас получается у иностранцев, мы их легионерами зовем же. Да, вот да. У каждого иностранного игрока у нас свой водитель, закрепленный за каждым водителем. Вот их 8 игроков, 8 водителей. А наших казахстанских водителей водят специальный автобус, микроавтобус. У них машин нет? У них машин нет, ну они в основном на своих машинах ездят. Да. Там половина почти парней свои машины личные они купили. А у кого нет, тех возят. Маленький автобус, там специальный микроавтобус есть закрепленный. Да. Так вот, город. Сейчас немножко покажем город. Здесь вот так приедем. Да, Янис. А едем вот по городу, снимаем тут. Сейчас вот подъезжаем уже. 2-3 минуты. Да, 2-3 минуты сейчас будем, наверное. Ага. Он где? В торговый центр? Да, в торговом центре они сейчас ждут нас. Ага. Здесь совсем. Ладно. Ну давай. Пока. Да. Arī salāts ir uzliet. Pažalstā, pārējais ir gatā. Kafijas sūls, sveiks piesti. Parās brīvdienu rīt. Nu, ne jau brīvdienu, bet parās, ka brīvs rīts ir nākam te. Sveiki. Mēs esam tagad Astanā, Kazahstānā. Un es esmu te ar savu komandu. Man ir šoferis Gumārs. Un individuālais treneris Kristaps Zeits. Tā kā mēs te dzīvojamies pastan, nu, teiksim, šoferis visur aizved, kur ko vajag. Kristaps brauc man līdz uz treniņiem, palīdz trenerim tur, un man jau vajag kaut ko. Tā kā daudz maz jau esam iedzīvojušies jau 3 mēnešus te, un bišķi būtu labāk rezultāti komandai, tad būtu pavisam labi. Tagad jau sāka augstums ir. Bet ir labs laiks, augsts, ir saule, tā kā man tāds patīk, kad ir augsts un saulī. Saules brīles var uzlikt vismaz normāli. Nu, ejam pie tevīm. Nu, jā, iesim pie manī. Eku nofilmi mūsu mašīnu. Tā ir mūsu mašīna. Domieģi. Šeit ir viss centrs, ir Eko prezidenta pils priekšā un viss šitā... Daudz vispār esi apmeklēt kaut kādas vietas un paskatīt. Nu, es esmu bijis šajā baterijā. Baiķi rieka. Jā, viņi tāds... Nē, un uži bija, jā, toži. Tas
tāds slams. Nu, principā, šitas sākot no prezidenta pils, šitā te viss tas plat, nu, viss tā gājai tāds laukums līdz pašam tam iepirkuma centram, tas tāds galvenais. Nu jā, šitas jau tas jaunais centrs ir mākslīgs daudz, jo it kā mājas viss jauns, bet daudz tā nekaltīgi uztaisīts, jo it kā 3 gadi jauna māja izskatās pēc 10 gadi vecas, jo. Tā kā... Tā, ka šitāds laiks, zini, saulī tajā forši. Bet tas gaiss tāds savs visu laiku un daudz jādzer ūdens. Siltumu viņi arī nežālās. Viesnīcā vienkārši tur stāra. Nu jā, mums arī ir mājās aizgriezt visi radiātori, bet ļoti karsts ir, un mēs šortos staigājam pa māju. Un visu laiku karsts, visu laiku jāgriež ciet radiātori. Pa Kristaps pastāst, kā viņš nokļūst. Vai Kristaps pats pastāstīt? Es varu pats pastāstīt. Strādāju 2 gadus Latvijā, treneri pabeidz skolu. Bija pāris piedāvājumi, bija iespējas palikt Latvijā. Jānka piedāvāja braukt te, pamācīties no trenera, palīdzēt. Atbrauc te, iepazinos treneri, sāku kaut ko palīdzēt. Tad, tāpēc, kad viņi ir 15 cilvēki komandā, parasti, ka viņi brauc izbraukumos 3 paliekties, viņiem paliek strādāt un no trenera mācos. Labi pieredze, kaut kas jauns, kamēr vēl jauns, nekas nesaist mājās, pagaidām ģimene nav, var izbaudīt, aizbraukt kaut kur prom. Nomainījās treneris, tagad priekš manī vispār ideāli, vienā gadā var no diviem ļoti labiem treneriem mācījies, man ar abiem treneriem labas attiecības ar iepriekšējie treneris, uztur kontaktu ar e-pastiem un tā runājamies ar jauno treneri, arī runājamies daudz ko mācos no viņu un cik var palīdz komandai. Ej, visu laiku esmu kopā ar komandu. Nē, es Kristupam piedāju tāpēc, ka man ģimene nebrauc līdzi un diviem tomēr vieglāk nekā vienam. Šitā man māja, 12. Stāvā. Ej, pats centrs izēja un tu jau esi. Tur, eku, dom ministers, tas ir ministru māja, tur visu ministru kabineti un ministru. Un aiz ministra mājas ir prezidenta pils. Viss švītiņi sēst. Jā. Šito rajonu savas zelotoju kvadrātu. Tā bija iespējas izvēlēties daudz? Man iedeva sākumā Radisonam pretī, kur jūs dzīvojat. Bet es tur paliku vienu nakti, es pateicu, ka man nepatīk tas dzīvoklis. Nākamā dienā uzreiz iedāvu šitas bija OK. Kas tāds nepatika? Nu tā, zini, nebija centrā. Es gribēju jaunajā centrā, lai ir un tu pie kāda supermārketa, lai man tur nav jābrauc. Tu viss pats var aiziet. Nē, es visu laiku no šofera atkarīgs. Tāds ģēmiņi? Nezinu. Nā, es īsti iepazīnēju. Autografu ir tā nekas? Nē, tad neviena basketbols neiedras. Eka šito kartu mēs varam. Bez kartas ar liftu nevar iebraukt. Kristapu atstājām. Upa. Uzspied bogri. Sāp. Eka šito kartu paņem. Ieliec iekšā un... Spied 12. Tā kā viesnīca? Jā. Ja tu esi aizmirsts? Nē, bet viņi jau jāatjaunoja tā karta. Te ir tā, pa 100 reizes tu var braukt. Nopien? Un pēc tam viņi jāatjaunoja, jā. Tev vēl ir 84 palikuši? Jā. Bet mēs jau kāds divu reizi jau izmākās. Ko, ja tev jāmaksā par to arī? Jā. Tur cik tur, es nezinu, cik tur bija. 3-5 santīm pa vienu braucenu. Jā. Tā, tāpēc viņiem viss izdomāts. Varbūt Latvija arī vajag ieviest tagad. Viņš to nevajag, es tur sāku prasīt. Jā, tiem, kuriem mazāk nav, tie ir jau kačā. Es no rīta nāku pievilkties te. Kaut kas jādara, zinu, es... Paši uzlikās, tad jau... Nē?
Zini, kad es nekad neatpūšos, tad vienkārši stiens un uzdīk.